Viņam kaut kā 40 gadi tagad tam čalim. Viņš ir joprojām tranzīta solists. Viņš joprojām ir tranzīta. Jā, viņš tur atnāk iepazīties ar vecākiem. Tur, ko tu dari? Es esmu dziedātājs. Kādā grupā tu dziedi? Populārā? Jā, ļoti populārā. Tranzīts. Tranzīts, jā. Kur jūs uzstājaties? Mēs no Ford tranzītiem uzstājamies. Mēs piebraucam pie pludmales, atveram Ford tranzīta aizmugurēs durvis un dziedam. Jo, kamēr cilvēki nemet akmeņus. Vajag durvis reiz atvērt. Mēs dziedam, jā. Jā, mēs dziedam, kamēr mums nesāk apmet. Sākas viss tā, ka viņi piebrauc ar busiņu. Pēkšņi viņi piebrauc klāt, viņi sāk jau dzirdēt iekšā, lai viņiem tiem pludmales cilvēkiem rastos priekšstats jau, kas pludmales cilvēki. Var dzirdēt jau bišķiņu. Var bišķiņu dzirdēt. Un tad aiziet. Atver durvis vaļam. Viņš pat elpu neievilk. Ej, tranzīts. Vajadzēja vienkārši transseksuāļi. Tranzīts, jā. Kā var grupu nosaukt par tranzītu? Kas ir tranzīts? Kā var rasties tas nosaukums? Tranzīts tas ir, piemēram, no Krievijas uz Vāciju caur Latviju iet gāzes truba. Mēs esam tranzīta valsts. Kā viņš nonāca līdz tādam nosaukumam? Kur loģika? Iespējams, viņš brauca, teiksim. Varbūt viņš ir biseksuāls. Viņam no priekšas ir meitene, no muguras čalis. Viņš ir tranzīts. Viņš ir tranzīts. Kāpēc nē? Viņš ir tranzīts, jā. Kurš no viņiem tranzīts? Tas, kas pa vidu. Loģiku uzreiz ar savu. Vai, piemēram, divi geji. Viens no muguras, viens aizies, viņš ir tranzīts. Jā, tranzīts. Nē, tranzīts ir trešā partija. Nu jā, arī varētu tā teikt, jā. Jā.